Lielvārdes novada pašvaldības nekustamā īpašuma centra Ūdensones Jumprava, Jumpravas pagastā, Lielvārdes novadā 1999. Gada 1. Marta noslēgtā nomas līguma termiņa pagarināšana. Tātad Jumpravā centra Ūdensones īpašums un uz tā atrodas Latvijas mobiliem telefonam piedarošās iekārtas, kur viņa no pašvaldības nomā 10 kvadrātmetri zemes gabalu pie torņa. Un tagad viņi tur liek jaunas iekārtas un Eiropas, saistībā ar Eiropas finansēju viņi lūdz pagarināt līgumu uz 15 gadiem līdz 29. Gadā. Līgums beidzās šogad. Jo tur līguma ir iekstīts, līgums automātiski pagarināt ar šo te projektu. Ar šo te projektu šo var darīt. Jautājumu nav vairāk? Vai rīgumā pastīja, kādi ir šo 15 gadu laikā? Tas ir, jāizvērtē, jā. Šobrīd maksa ir noteikta 54 eiro. Šo atti bija 9. Summa ir mēnesi. Tā var noteikt, ka pat laiku esmu pārskatīt. Ne, nu 15 gadus periods, lai vienkārši vajag pastīkties līgumā, ir iespējas mainīt šo un smagus vātājiem viedokļu pusi. Nu, ja līgumā ir tā paredzēts, ja līgumā nav paredzēts, tas šlūs, tad 15 gadus ir to. Tas ir 99. Gada līguma. Mums tad ir jāpapildināt punktu, kad izvērtēt līgumā nosacījums par nomas maksas pārskatīšanas iespējām un termiņiem. Izvērtēt tieši tā, un tad mēs varam iestādāt līgumu vai kā būtu. Jā, ko daži, ka mēs iestādāt iekšā, ka teiksim, 3 gadu vai pēc 3 gadiem pārskatāms vai kaut kas tādā vietā. Jā, man te var ikpēc dienu. Jā, likumi tieši tā. Labi, kā tad mēs iesvaram? Deleģēsim vēl. Jā, mums ir daudz jāļos, ar mainoties. Došanā un ekonomiskajai situācijai valstī, jā, visām izmaksām, tad attiecīgi arī var. Labi, mēs deleģējam juristiem tiesībās papildināt šodien nomas līgumu formulējumiem dažiem, kas skar nomas maksu. Tā, vairāk jautājumu nav? Varam balsot. Kas ir par šādu lēmu lūdzu balsojumu? Kas ir par? Paldies, Ilze, arī pētījumu atvaras nav vienbalsīgi. Nākošais. Par pašvaldības nekustamā īpašuma avotu ielā 144 Lielvārdē, Lielvārdes novadā, iznomāšanu, nomas tiesību izsoli, izsoles noteikumu komisijās apstiprināšanu. Tātad tās ir nedzīvojumās tevs avotu ielā 144, kur ir bija prizēstāvā un citu spētumu kopšanu salas. Un šīs telpas šobrīd ir brīvas, un jādomā, kā tās izmantot, un piedāvājums nomas tiesību izsoli, rīkot rakstisko, jo sākuma cena tā ir noteikti jau ar domas lēmumu, tā nemainās, un termiņš 5 gadi, varbūt kāds interesants rodās. Un izmantošana ir salona, biroja vai darbnīcas izveidē. Tā ir apavu darbnīca vai kūkstiem, ja man darbnīca ir kaut kā. Varbūt kāds interesants. Tā, labi, paldies, ka termiņa arī mēs esam garu. Jā, man par to termiņu tieši otrādā, es domāju, tas tā ličinējā pieredze saprot, ka tur vairāk laikam par 2-3 gadiem neviens īsti neuzturējās, ja, ka varbūt tās šoreiz tieši otrādā, ka likt to termiņu kaut kādas 3 gadus, lai, nu, nē, es līdz 5, jā, nu, nu labi, līdz 5 varam arakstīt, līdz 5, bet nu, nē, labi. Nu, es domāju, ka bet tu jau līdzumā tā nosaka, ka būs īsts termiņš, tā kā neviens neņems, nu, neiepildīs resursi, nevajag normālu termiņu, nepild līguma saistības, līguma lauž, nu, nevar. Es domāju, ka 5 ļoti optimāli, labi, skaidrs, paldies, vēl jautājumu nav vairāk? Nē, tā, lai mums paliek tāds, kas ir šī. Nepiedalās. Nepiedalās. Skaidrs, tā, jautājumu nav?
Varam balsot. Kas ir par šādu lēmumu? Lūdzu balsot. Kas ir par? Paldies. Pretī. Atturas. Nav. Nepiedalās atbildi. Tālāk ir 37. Par sociālā dzīvokļa. Tieši. Viņš ir 7, laikam es skatos iepriekšējais 6, bet tas ir 7. Par sociālā dzīvokļa izīrēšanu. Nu, nevajag varbūt pašai nekādus tekstus. Jautājumi ir. Materiāls ir visiem priekšā, jo pretējā gadījumā mums ir jāskata savādākies. Jā. Nav jautājumi. Sots dienas tam. Nu, kur? Nē. Nē, atbilst visām kritērijām. Jā, sociāla dzīvokļa statusu lūdzu pagarināt jau vairāk kārtīgi ģimenei trūcības. Skaidrā. Nē, nu, vai atbilst visām statusiem, un tiem pamīcīt. Labi, jautājumu nav izlasījuši, deputāti varam balsot, jā? Tātad, kas ir par šādu lēmumu 37. Lūdzu balsojumu? Kas ir par? Paldies. Pretī. Atturas. Nav. Vienbalsīgi. Nākošais par grozījumiem Lielvārdes novada pašvaldības, Lielvārdes pamatskolas amatu klasifikācijas un attiecības sarakstā. Principā to jau mēs izrunājam, jā. Tātad runāju par dežurantu 1,1 likmi, jā. Nobalsojam par finansēm un tagad par viņa ierakstīšanu visās anālēs. Varam balsot. Kas ir par šādu lēmu lūdzu balsojam? Kas ir par? Paldies. Pretī. Atturas. Graudiņš. Paldies. Lēmums pieņems pierakstam. Un tālāk seko šie divi rentes jautājumi, par ko arī mēs it kā jau runājam. Par galvojumā sniegšanas ieā Lielvārdes rente projekta pārvades un sadarbības sistēmās rekonstrukcija Ledmanis ciemā finansēšanai. Lūdzu, Ilze, runā par abiem. Nu, kā es iepriekš teicu, šajā projektā faktiski ir trīs finansētāji, tā Lielvārdes pašvaldība, Latvijas investīcija attīstības aģentūra un ieā Lielvārdes rente. Pašvaldība tātad par savu daļu saņēmas aizņēmumu un līdzko būs būdarbu rēķina, tā uzreiz arī skaitīšu šo naudu un izpildīšu savu šīs saistības. Savukārt Latvijas investīcija attīstība aģentūra faktiski šo naudas summu atgriež tikai tad, kad visi būdarbi ir paveikti, kad par viņiem ir samaksāts un nodots visas projektu atskaitas un ir sagatavot visu maksājumu pieprasījumu. Faktiski, lai šo projektu īstenot ir jābūt priekšfinansējumam, lai varētu samaksāt gan šo lielā daļu, gan arī savā ziņā sijā Lielvārdes rentes daļu, par ko viņi pēc tam atpakaļ saņems arī šo te tos vērtības nodokli un arī varēs atmaksāt. Uz doto brīdi, tā kā šie projekti, es saprotu, ir varbūt, es nezinu, noslēgums studijā, nē, bet mēs vismaz pusē noteikti, ja? Tad mēs saprotam, ka par šiem darbiem būnēt un būs jāsamaksā. Un šie finanšu līdzekļi, šī finanšu plūsma ir jānodrošina. Viens būs mūsu aizņēmums, otrs būs galvārds rentē. Viņa spēks un ar būniekam, kā jūs redzat, šis galvārds tiek dots uz 3 gadiem, ar atlikto maksājumu 2 gadi, jo nu, visi projekti, kas saistās ar LIA, ir šie tie apmaksas procesi diezgan garš un sarežģīts. Iespējams, ka viņiem izdosies ātrāk šo visu paveikt, un viņi ātrāk atgūs šos finanšu līdzekļus un apmaksās šo te galvojumu jau stipri ātrāk, bet nu, arī valsts kasa grib, lai mēs nu, šos termiņus tomēr paredzam ar kaut kādu rezervu, lai nebūtu pēc tam jāiet un jāprasa pagarinājumi. Nu, tād, un tas aprēķins jums bija klāt arī, ja jūs redzējāt, katrā projektā, cik ir kura finansējuma daļa. Jā. Es vienkārši paziņoju, ka nepiedalīšos. Jānis, vairāk jautājumu nav. Tātad, par 30, kur tas ir 9. Tagad, jā? Par maksājumas vajag. Par galvojuma sniegšanas ijā Lielvārdes 39. Jā, par galvojuma sniegšanas ijā Lielvārdes MT projekta pārējūtas sadalīs sistēmas rekonstrukcija Lētmanis ciemā finansēšanā. Lūdzu, balsēt. Kas ir par? Par? Paldies, pretī. Atturās. Nav nepiedalās, cik es saprotu, jā, mēs sāku. Jā. Par galvojumu sniegšanu viss tas pats pārvaldes rekonstrukcija Kaudiņa alējā. Nepiedalās balsīm. Jā. Lūdzu balsīm. Kas ir par? Paldies. Pretī. Atturas. Nav. Nepiedalās apvalģi. Ņemam papildus darba kārtību. Ņemam papildus darba kārtību.
Tā, te ir runa par, jau par šiem te izsoļu rezultātu apstiprināšanām, par ko bija runa. Ja? Tātad par nekustamo īpašo Mākoņu ielā divi Lielvārdē, Lielvārdes novada pirmās izsoles rezultātu apstiprināšanu. Guna nevar piedalīties. Guna nevar piedalīties. Jā. Guna jā. Lūdzu, jautājumu nav? Tad nav. Izsole notikusi rezultāti ir naudā. Nav dienas. Nav dienas. Jautājumu nav? Nav. Lūdzu balsojumu. Kas ir par šādu lēmu? Lūdzu balsojumu. Kas ir par? Paldies, pretī, atturās, nav, tātad vienbalsīgi. Par nekustamo īpašo Mākoņu ielā 4 Lielvārdē, pirmās izsoles rezultātu apstiprināšanu. Jautājumi ir? Nav. Kas ir par šādu lēmu? Lūdzu balsojumu. Kas ir par? Paldies, pretī, atturās, nav, tātad vienbalsīgi. Par nekustamo īpašuma dzīvokļa numuru 9, Avotu ielā 10, trešās izsoles rezultātu apstiprināšanu. Arī nopirkšu. Jautājumi nav? Balsojam. Kas ir par šādu lēmu? Lūdzu balsojam. Kas ir par? Paldies. Pretī. Atturas. Nav. Tātad vienbalsīgi. Par grozījumiem Lielvārdes novada pašvaldības jumpravas speciālās internāta pamatskolas amata amatu klasifikācijas un atlīdzības sarakstā. Kurš? Šeit jo šajā mācību gadā ir pieaudzis to izglītojumu no skaits, kuriem ir nepieciešama šī aprūpētāja palīdzība. Jautājumi? Nav? Varam balsot. Kas ir par šādu lēmumu? Lūdzu balsojam. Kas ir par? Paldies. Pretī. Atturas. Nav. Nākošais. Pavārtiskā sastāva izmaiņām Lielvārdes novada domes finanšu komitejā. Kā mēs paši jau agrāk bijām norunājuši un vienojušies, tātad finanšu komiteju veido komiteju vadītāji, bet mēs viņu bijām iepriekšējā reizi apstiprinājuši ar domes lēmumu, līdz ar to tikai domes lēmumu arī šobrīd mēs varam šo finanšu komiteju sastāvu mainīt. Tā kā attīstības ekonomikas komitejas vadītāja tālāk, kā es jau teicu, sākuma ir Ilze Krišmane, tad šobrīd ir priekšgums izmainīt šo te domes lēmumu un finanšu komiteju sastāvu. Jautājumi ir? Nav. Kas ir par šādu lēmumu? Lūdzu balsojam. Kas ir par? Paldies. Pretī, atturās, apboliņš un priekšmanē. Paldies, lēmums pieņemts. Nākošais ir par saistošo noteikumu, kaut kāds numurs grozījuma Lielvārdes novada domes 30. Gada saistošajos, 30. Oktobra saistošajos noteikumos Lielvārdes novada pašvaldības nolikums. Un būtība ir tālāk tātad saistošo noteikumu sakarā ar to, kad iepriekšējā sēdē mēs lēmām, par dažu deputātu izslēgšanu no komitejas sastāvā. Komitejas skatījās savā sēdē šos jautājumus un komitejas vienojās, kad nepapildināt komitejas sastāvu vēl ar vienu deputātu un tamdēļ ir saistošajos noteikumos ierakstīts, ka aizstāt skaitu 5, skaitu 4, tātad attīstības un ekonomikas komitejā 4 deputāti un tautsaimniecības komitejā 4 deputāti. Es kaut kādā komitejā? Nu, protams, patīkami, ka kolēģi skatījuši, bet nu, šī brīdī divas komitejas būs ar četriem cilvēkiem, tad, ar četriem deputātiem, tad jau varbūt tās vajadzētu uz nākotnes skatīties, varbūt tās pārskatīt vispār šo komiteju sastāvu, skaitlisko sastāvu, tad jau varbūt tās citās komitejās varam samazināt, jo, protams, patīkam tas, kad arī šī te norādāmā informācijā, protams, darbosies četri deputāti, līdz ar to samazināsies deputāti attīdzībā izlietoties finansējums, nu, tas varbūt tās ir. Šādā veidā varbūt tas ir izskatāms un nākotnē varētu arī spriezt par to, ka varbūt jāsamazināt. Kaldies, racionāls priekšlikums, bet ar to mēs domāsim. Racionāls tikai līdz vēlēšanām. Jā. Vēlēšanām nevajadzēs kompromisu, tas attaisīs atkal komitejas, kā jau attaisīs šodien. Savūt loģiski. Nedomājot par finanšu izdarību. Tas šis ir politisks jautājums. Politisks jautājums. Bet domājot par komiteju darbu, tas ir pieņemam, ka komiteja ir dažāds dalībnieku skaits. Es domāju, ka būtībā, principā, komiteja darba tas absolūti neiespaido, nav jau nevienam noslēpums, paskatāmies paši katrs uz sevi, cik mēs aktīvi esam, gan komitejās, gan domes sēdēs, un kas ir tie, kas strādā, un kas ir tie, kas balso. Nu, vēl vien replikai, tad jebkurā gadījumā samazinās šo komiteju skaitu, protams, lielāku svaru iegūs šī komitejas priekšsēdētāja balss. Jo, ja mēs zinām, ka ja šis te balsojums ir, teiksim, vienāds, tad izšķirošā balss ir komitejas priekšsēdētājiem. Un šī brīdī, visticamāk, ja mēs runājam par attīstības komiteju, ir bijuši arī gadījumi, kad attīstības komiteja divreiz nevar sanākt kopā. Līdz ar to,
tas vienkārši tāds vēlējums un arī aicinājums arī pārskatīt to visu, ja, lai nebūtu tā, ka mēs sasaucam komitejas un arī nav. Tas ir samazinājums trīs. Trīs. Kāda ir starpība? Pie pieciem, lai būtu vairāk pa pusi, trīs, un arī pie četriem ir trīs. Būtībā nekas pilnīgi, nekas nemainās. Nē, tur daudz jau problēma. Labi, es domāju, ka mēs šā vai tā vēl nolikumu, ka Jānis teica, ka Imants, ko teica, mēs vēl skatīsimies un būs visādi jautājumi. Tā, šobrīd tātad mums jāskārta juridiski šis jautājums. Ja? Tātad beidzam un pieņemam lēmumu. Tātad kas ir par to, lai mēs saistošajās noteikumās izteiktu 5, 3 un 5, 5 apakšpunktu, aizstājot skaitu 5 vai skaitu 4. Lūdzu, kas ir par šādu lēmumu uzbalstu? Kas ir par? Paldies. Pretī. Atturas Graudiņš un Āboliņš. Paldies, lēmums pieņemts. Tā, šķiet, ka pamata darba kārtība ir.